Kristīgas vērtības un mūzika – tas ir stipras ģimenes balsts. Turklāt mūzika ir viens no dzīves lidojuma spārniem. Par to pārliecinātu Ozoliņu ģimeni no Kuldīgas. Mamma Marta Ozoliņa jau 35 gadus ir skolotāja Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolā un mūzikā ievadījusi arī savus 4 bērnus. Kaut arī tagad viņi ir pieauguši un katru savā dzīvē atpakaļ uz Kuldīgu viņus atved muzicēšanu vienā ansamblī. Arī mammas dzimšanas dienas dāvana – kopā būšana uz skatu. Par ģimenes stiprumu Skrundas televīzija. Kā priecāties un atzīmēt savu apaļo jubileju? Ernesta Vīgnera Kuldīgas mūzikas skolas klavieru skolotājai un koncertmeistarei Martai Ozoliņai ilgi nav jādomā. Tas ir koncerts, kad uz skatu uzkāp visa ģimene. Visi 4 bērni, vedekla un Martas māsa, un, protams, pati Marta. Mūzikas pasaulē jau bērnībā Martu viņas māsu Anitu ieveda mamma, kura grūto sadzīves apstākļu dēļ nevarēja īstenot savu sapni par mūziķi. Marta saka, mēs ar māsu nesam tālāk viņas sirds vēlē. Un nu, tālāk to nes arī Mārtas bērni. Viņa teica, ka bija divas lietas jāizpildi. Bija jāiet muzikas skolā un arī baznīcā bija jāiet. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti skaisti, jo daudz tādu ģimeņu nav. Tas atvin mūs vairāk kopē, kad mēs muzicējam. Tas ir iemesls, lai mēs satiktos visi. Ja bērni neattīst mūzikā vai mākslā, es domāju, ka tad viņa dzīve redz daudz mazāk krāsaini vai pelēkā. Tas atver tādu redzējumu un dzīves uztveru un sajūtas. Jau no mazotnes bērni palīdzējuši muzicēt arī Užavas Baptistu draudzē, kur Martas dzīvesbiedrs Egils ir sludinātājs. Marta atzīst, ka ar nodomu katru bērnu virzījusi citi instrumenti spēlē, lai iznāktu ansambles. 3 bērni izvēlējušies mūziku par savu dzīves ceļu. Nevienmēr viegli esot piemeklēt skaņdarbus šādam sastāvam. Marta aranžīs veidojusi pati. No 2000. Gada Ozoliņu ģimene bieži dodas muzicēt arī uz ārzemēm. Es to uzskatu par mammas ideālu. Viņa ir pacietīga, viņa ir pazemīga, viņa ir vienmēr mīloša. Pats galvenais, ka viņa mums neko nav uzspieduši, ka viņa ar to savu piemēru parādījuši tās labākās lietas, ka mēs paši izvērtējot un salīdzinot, tā kā no malas redzot, kā citiem cilvēkiem, kā citās ģimenēs un kā dzīvo mūsu tēvs un mamma, ka mēs paši esam izvēlējušies tā kā sekot viņu pēdās. Marta Ozoliņa atzīst, ka paturēt var tikai to, ko dod citiem. Tas bagātīgi nāk atpakaļ. Ieva Benfelda, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija.